Nu jau vairākus gadus Rīgas centrālās bibliotēkas 26 filiālēm vasaras sezonā pievienojas 27. Pludmales lasītāju Lucavsalas atpūtas parkā. Tur pieejamas gan grāmatas, gan galda spēles, gan citas brīvā laika aktivitātes. Turklāt, turpat svaigā gaisā. Šodien brīvdabas lasītāju Vēra durvis šīs sezonas apmeklētājiem un pasākumā ielūkojās arī Ģirds Svirbulis. Kas gan varbūt labāks karstā vasaras dienā, kā atlaisties kaut kur ēniņā ar labu grāmatu. Taču, ja jums nav sava dārza, kur to izdarīt, un varbūt arī pie rokas nav nevienas labas grāmatas, tad abi šīs lietas jūs varat atrisināt šeit, Lucavsalas pludmales lasītājā. Lasītavā pieejama dažāda viegla lasāmviela romāni, uzziņu literatūra, kā arī periodika, latviešu, krievu un angļu valodās. Tāpat pieejamas galda spēles un krāsojamās grāmatas mazākajiem apmeklētājiem. Lasīt un darboties var gan lasītavas kupola teltī, gan ārā parkā. Nav nepieciešama nereģistrēta lasītāja karte, ne arī personu apliecinoši dokumenti. Mēs šeit esam ļoti demokrātiski. Ik viens, kas nāk, var paņemt grāmatiņu, lasīt šeit uz vietas vai lasīt pludmales teritorijā un pēc tam darba dienas beigās šīs grāmatiņas atdot. Šeit mums ir tikai godīgi apmeklētāji. Nav, manuprāt, bijis nereiz tāds gadījums, kad kāds kaut ko nebūtu atnesis atpakaļ. Mēs šeit esam pirmo reizi. Bērns ieraudzīja grāmatiņas un atnācām. Viņam te ļoti patīk un nevar vairs dabūt prom. Un kā jums pašai patīk? Ļoti patīk. Ļoti omulīga vieta. Var palasīt arī ārā guļot ēniņā. Ļoti jauki. Kas tev šeit vislabāk patīk? Grāmatas. Ārā bibliotēka Lucavsalā darbojas jau kopš 2016. Gada ar izņēmumu pandēmijas gadā. Un katru gadu cenšas savu piedāvājumu klāstu papildināt. Šogad Rīgas centrālās bibliotēkas pludmales lasītavas stūmā darbosies kultūra telpas trops un katru mēnesi, katru nedēļu pēc jau iepriekš apstiprinātas programmas šeit būs arī kultūras, brīvā laika, dažādas aktivitātes gan pieaugušajiem, gan bērniem, gan senioriem. Pludmales lasītāvu šeit darbosies līdz pat augusta beigām, bez brīvdienām. Tā atvērta darba dienās no pulksten 12 līdz 5 pēcpusdienā, bet nedēļas nogalēs un svētku dienās no 11 līdz 6 vakarā. Ģirds Zvirbulis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.